Nākošais jautājums par saistošiem noteikumiem par reklāmas objektu izvirzīšanas kārtību, Ķipsils novada apstiprināšanu. Ziņotājs Ināra Madara, kura ziņo Madara. Tātad šis lēmuma projekts paredz jaunu saistošu noteikumu izdošanu, ņemot vērā, ka 2020. Gada nogalē, jo spēkā stājās ministra kabineta noteikumi, kuri regulē reklāmu un reklāmas objektu izvirzīšanu. Šajā gadījumā paredz pašvaldībām saistošo noteikumu saskaņošanu ar šiem ministra kabineta noteikumiem, lai nebūtu neatbilstības ar augstākām tiesību normām, un lai nebūtu arī normu dublēšanās šajā gadījumā, ievērojot ministra kabineta noteikumus, tika izstrādāti jauni saistošie noteikumi, jo grozījumi, tā teikt, pārsedzā normu tekstu, un tāda līdz ar to tika izstrādāti jauni. Kādi jautājumi sadūties? Tīkla reklāma, tā ir reklāma ar apvēstumumi? Gan. Dažāda reklāma, vai bezēļa tā būtu. Un bezēļa tīkla. Nu, pie mums iekšķelē vēl nav tīkla reklāmas, jā, jo, noteikti, televizijos aktos jābūt vismaz trim objektiem, jā, tad sākā šī tīkla reklāma. Mums vēl tāda nav. Bet mēs jau esam paredzējuši un sagatavojuši. Nozīmīgs ietekmes noteikti nebūs, bet tā lai skatīsim nākamos esošos noteikumus, ja nedaudz ir palielinājušās šīs maksas. Jūs vienkārši tam vietu vajadzētu ievies, man tieši atbildu šo te būvāli, lai vairāk iemās, jo šo objekta daudz mums būs nākotnē. Mākslinieks mums arī ar to nodarbojas, nosaka vizuālo izskatu un savukārt būvola celtītāja. Pašvaldības policija arī kontrolē. Jā, kontrolē. Pašvaldības policija. Vēl kādi jautājumi ir? No. Kas par sagatavoto zonas sēdā lēmu projektu? Red, atturās